Vasaras vidus ir laiks, kad pagasti atzīmē savus svētkus. 15. jūlijā Valdemārpilī notiks pilsētas svētki liepu ziedēšanas laikā. Svētku programma paredzēta plaša, visas dienas garumā un visām gaumēm. Svētki iesāksies ar ziedu paklāju veidošanu pie Krišjāņu Valdemāra pieminekļa un tie turpināsies ar pilsētas modināšanu un veiklības braucienu. Neizpaliks atrakcijas arī bērniem, deju priekšnesumi un muzikāli uzvedumi, dažādu mākslinieku izstāžu atklāšanas un foto orientēšanās turistu stilā. Dienas vidū paredzēts pilsētas svētku gājiens zied pilsēta puķu krāsās, kā arī visas dienas garumā notiks sporta aktivitātes Valdemārpils pilsētas pludmalē. Svētki noslēgsies ar dažādām lustēm līdz rīta gaismai. Arī 15. jūlijā Virbu pagastā notiks pagasta svētki – vasaras raibās krelles. Svētku dienā visiem interesentiem tiek piedāvātas dažādas aktivitātes un lustis visas dienas garumā. Ikvienam svētku apmeklētājam būs iespēja iesaistīties radošajās darbnīcās, iemācīties no ziediem veidot roku sprādzes un apgūt dažādu triku mācīšanās tehnikas, kā arī apskatīt rokdarbu izstādes. Svētku ietvaros būs autoveiklības sacensības, piepūšamās atrakcijas, un tradicionālā jaundzimušo un kaimiņu godināšana. Dienas otrajā pusē svētku viesi tiks cienāti ar svētku zupu un aicināti baudīt lustīgu un jaudīgu koncertu ar dziedošo baumaņu ģimeni no Aizkrauklis. Arī Virbos svētki tiks svinēti līdz rīta gaismai.